Šīs ir pieci. Un tā 12:30 minūtēs arī Spīgans lasītāji ir klāt, bet pirms tad Spīgnai vārdu Olga raksta: "Čau, šodien Jelgavā notiek jauniešu talentu konkurss. Atlases kārta, piedalās 50 jauniešu visdažādākajās nominācijās. Nu veiksmi visiem jauniešiem, kas piedalās talentu konkursā. Spīgan, labrīt." Labrīt, Māra, labrīt, klausītāji. Vai tev arī ir kādi pasākumi padomā, par kuriem var padalīties, ja jau mēs te kopīgi nosādzam tagad afišas sadaļu? Man ir veseli divi pasākumi, viens ir šodienai un viens ir nākamajai nedēļai. Un tātad šodien var doties uz literāru pasākumu, ne tikai klausīties patīkamu mūziku, jo 6:00 vakarā Krāsotā ielā 12 Latvijas literatūras gadu balvas ietveros notiek dzejas lasījumi. Tātad tur lasīs dzeju nominētie dzejnieki. Arī tiek arī Rokpelns, kurš ir nevis nominēts, bet kurš saņems mūža ieguldījumu balvu. Un patiesībā šis pasākums ir tāds ļoti tematisks šodien, jo šodien pie manas raidījumā viesosies Anda Baklāne, kas ir Latvijas literatūras gada balvas, jeb tā mīļa viņa devējot par Lali Gabas, žūrijas priekšsēdētāji. Un tas otrais pasākums, kas būs nākamajā piekdienā, 22. aprīlī, no 11. līdz 1. Risināsies diskusija par grāmatu lasīšanu. Tas notiek tā kā Latvijas bibliotēku nedēļas ietvaros, notiks Latvijas pašvaldības savienībā. Man šķiet, ka adrese bija Mazā pils iela 1. Un pasākumu vadīs Kristaps Skutelis. Es arī tur piedalīšos, es tur piedalīšos kā grāmatu lasītājs. Un runāsim principā par to, kāda ir grāmatu loma sabiedrībā šobrīd. Kā grāmatu lasīšana ietekmē cilvēkus, runāsim arī par e-grāmatām un to, kā e-grāmatas veido šo grāmatu lasīšanas paradumus. Un savukārt runājot par e-grāmatām, man šonadēļ virsū uzskrēja tāda ļoti, ļoti interesanta ziņa. Parasti mēs tā kā pieņemam, ka e-grāmatas lasa lielākoties jaunieši. Nu, ir tāds stereotips, ka jaunieši parasti vairāk draudzējās ar jaunajām tehnoloģijām, attiecīgi e-grāmatas vairāk būtu jālas jauniešiem. Bet kāda no Kanādas tā kā e-grāmatu izdevējiem apstrīd šo pieņēmumu, jo pēc viņu datiem 3/4, tas ir milzīgs skaitlis, 3/4 lasītāju ir virs 40 gadu vecuma. Un no šīm 3/4 vēl trešdaļa grupas ir vecumā no 55 līdz 64 gadiem. Tas ir vismaz ļoti iespaidīgi. Protams, tur nav minēts, teiksim, kādu literatūru viņi izdod. Iespējams vienkārši, ka, teiksim, nu, ka viņa mērķa auditorija ir vairāk šie cilvēki gados, bet es pieņemu, ka e-grāmatu pievilcība vecākiem cilvēkiem varētu būt, teiksim, tā, ka var palielināt burtus, un tātad var vieglāk lasīt, no jāmaukās ar kaut kādu sīko druku, no jāstāp smagas grāmatas līdz un tam līdzīgi. Jā, bet tomēr man šķiet jāņem vērā, ka Kanādas piemērs varētu spēcīgi atšķirties no Latvijas, vismaz pagaidām ar mūsu jaunajām tehnoloģijām, man šķiet mūsu Latvijas vecākā paudze tā lēnām sadraudzēs, un tomēr caur tiem jauniešiem, vai ne? Es patiesībā nezinu, tā varētu būt, bet man diemžēl nav nekādu pētījumu. Tā. Bet katrā ziņā Kanādas piemērs ir labs, un mēs varam iedrošināt savus vecākus, ja viņi vēl nelasēja grāmatas, sakot, lūk, ir šāda statistika citās valstīs. Es zinu, ka manai ielasa. Tā kā es pieņemu... Tā ģimene progresīva tātad. Jā, es pieņemu tā, ka Latvijā varētu... Es pieņemu varbūt, ka negluži 75%, bet situācija varētu būt uz to pusi. Lūk, tik tālu par jaunumiem un visādiem pasākumiem, un jau pēc dziesmas tiksimies raidījumā ar Andu Baklāni. Studijā Spīgans lasītā, un šodien pie manas viesojas Lali Gabas žūrijas priekšsēdētāja Anda Baklāna. Sveika, Anda! Sveika, Spīgani! Pastāstī, kas īsti ir tā Lali Gaba? Tā 5 vārdos. Lali Gaba ir centrālā literatūras balva Latvijā šogad. Arī katru gadu. Es domāju, ja var kaut ko jāsalīdzina, tad tie varbūt varētu būt Latvijas literatūras Oskari. Un rīkotāji ir Latvijas rakstnieku savienība un starptautiskā rakstnieku un tulkotāju māja, kas ir divas tādas organizācijas, kas ir tās, kas visvairāk izdara rakstniecības industrijas attīstībai Latvijā. Nu, protams, negribu noniecināt citas balvas, bet iespējams, es ticu, ka šī ir tā centrālā un tā lielākā un prestižākā. Šī ir tā balva, kuru visi grib saņemt. Kuru visi grib saņemt. Nu, izņemot tie, kuri to nesaņem, tad viņi izlēmt, ka šī balva nekur nedara, un tāpēc arī vairs nekad neko negrib zināt par šo balvu. Nu, tā arī noteikti ir. Nu, tā gadās. Kad jūs taisties pasniegt šo balvu, jo ir jau zināmi nominanti šajās 9 kategorijās? Balva tiks pasniegt 21. aprīlī. Spīķeros.
meklēt informāciju internetā, bet es gribu pateikt, ka izņemot speciālu balvas ieguvēju un mūža balvas ieguvēju, tie paši uzvarētāji vēl nav zināmi, jo balsojums vēl nemaz nav noticis. Un tas ir arī ļoti praktiski apsvērumu dēļ, jo tad citādi tās baumas kaut kādā veidā tomēr izklīst, lai arī mēs tur parakstam papīrus un zvēram, kad mēs nevienam neko nestāstīsim, tā informācija kaut kā tomēr noklīst un uzvarētājs tad zināms jau ir ātrāk. Vai katru gadu mainās šī žūrija vai žūrija ir viena un tā pati? Daži cilvēki paliek vairākus gadus pēc kārtas, tad viņi aiziet, varbūt pēc kādu laiku atgriežas, bet principā jā, katru gadu žūrija mainās. Ja mēs esam nu, 9 cilvēki, tad, piemēram, 3 no tiem varbūt būs arī nākamgadu, un pārējie nebūs. Un arī mēģina darīt tā, lai tie būtu atšķirīgi cilvēki no atšķirīgām jomām, jo nevarētu būt tikai literatūra zinātnieki, jo viņi skatās vienā veidā, nevarētu būt tikai rakstnieki, un nevarētu būt tikai sabiedrības pārstāvi, un mēģina nu, visdažādākos cilvēkus savākt, protams, tādus, kuriem interesē literatūra, kur ir viņi ļoti daudz lasījuši. Kur arī saprot literatūru. Cik daudz grāmatu ir jāizlasa žūrijas loceklim, lai vispār spētu izvēlēties? Es domāju, lai spētu vispār izvēlēties, lai tu spētu nonākt žūrijā, tev pirms tam ir jāizlasa ļoti daudz simtu grāmatu, bet šogad, manuprāt, bija 73 iesniegti. Tas nozīmē to, ka to, kas ir latviešu valodā, mēs cenšamies izlasīt nu, godprātīgi no vāka līdz vākam, lai būtu viedoklis pilnīgi skaidrs, nebūtu tā, ka kaut kas nebūtu izlasīts. Protams, kad gadās tā, ka tu izlasi pirmās 30 lapus un saproti, ka nekādā gadījumā, un tad vairāk nelasi, bet ar tūkojumiem mēs nu, reizēm darām tā, ka mēs tad kā katrs ieskatās un tad sadalu uzdod citiem biedriem, kas izlasa no vāka līdz vākam un pēc tam atskaitās un saka, jā, jo nav iespējams fiziski, nav iespējams 4 mēnešu laikā, ne pat viena gada laikā izlasīt tik rūpīgi šīs biez un biezās grāmatas, Es pieņemu, ka varbūt latviešu literatūru vēl varētu paspēt, bet noteikti ne visu tulkoto literatūru. Jā, nu, es jau to kaut kur teicu, bet viens brīdis bija tāds, ka viss grāmatas bija ļoti plānas, un kad viss romāni bija arī tāds, kur varēja ja vienā dienā izlasīt, tad dienaktī nu noteikti. Un šogad bija vairākas tāds grāmatas, kuras nu pat nedēļu ilgi nevar izlasīt, un tikai tāpēc, ka tur ir daudz to lapušu. Bet tāpēc, ka tas teksts ir nu, tik blīvs, ka tu vienkārši nevar pa diagonāli izlasīt to lapusi, tev ir jālasa rūpīgi. Es ļoti priecājos, ka ir tāds grāmatas, jo man ļoti patīk biezas un garas. Tāpēc jau, man liekas, cilvēkiem patīk seriāli, ka viņi var turpināt tur skatīties. Un tas tā kā filma, 2 stundas, viss beidzās. Jā. No grāmatas jau tāpat. Es pieņemu, ka viens no šī gada spilgtākajiem piemēriem ir spāris grāmatu. Tev nevar dabūt visu, ko gribi, jo tur tiešām tur pa diagonāli neko neizlasīs. Un, bet tu minēji, ka ir tā kā tās 74 nominācijas. Kā tās nominācijas? Nu, tas ir tāds sākuma posms. Kā jūs tiekat līdz tām 74 grāmatām? Nē, tas ir tas, kas bija iesniegts. Es saku, bet nominācijas, cik man tagad ir jāskaita, dzēja proza, tulkojums, bērni, debija, speciālās un mūžbalva. Kopā skaita uz pirkstiem, sanāca 7. Ceru, ka neko neizlaidu. Katru gadu ir... Nu, teiksim, ir bijuši dažādi veidām nominācijām, un faktiski tad, kad nu, cilvēki, kad mūsu priekšā nonāk tas klāsts, mums vienmēr ir vilinājums ieviest jaunas nominācijas. Piemēram, tūkojums bērnu literatūrā, kas mums nav. Piemēram, Baltvilka balva ir atsevišķa balva, kura ir bērnu literatūrā. Tā ir pavisam cita balva. Tad viņi savukārt tad var atļauties vēl sīkāk tās nominācijas sadalīt, bet Nu, mēs tomēr mēģinām neizplēsties vēl plašāk, jo tad varētu būt arī, piemēram, literatūra zinātnē atsevišķu balva, nezinu, jo jūs varat iedomāties, ka visa tā produkcija ir ļoti nesalīdzināma. Tur jau vienas nominācijas ietvaros ir gandrīz neiespējami salīdzināt nu, tādu jau nu, iepriekšējais citas pavisam paudzes dzēnieku un kaut kādu tikko, kas tur ir iznācis no pļāviņas un tās kvalitātes ir nesalīdzināmas, jo katram ir kaut kas sevišķi. Kur kaut kas pilnīgi savs ir. Bet no kurienes rodās tās vēlreiz tās 74 grāmatas, tas ir tā kā kāds viņas iesūta žūrijai piesaka? Vai Jā, izdevēji tās iesūta. Es domāju, ka noteikumi var iesniegt, jebkurš parasti tas ir izdevējs, kurš iesniedz savu grāmatu, bet autori paši neiesniedz savus grāmatas. Tas nozīmē, ka nav tā, ka žūri iet cauri visam, kas ir izdots un skatās. Nē, bet zināmā mērā jau mēs tāpat to zinām. Un šobrīd jau izdevēji paši jau ļoti apzinīgi un viņi
jau sekotam līdzi. Es domāju, ka ir ļoti maz iespēja, ka ir kāds mazs izdevējs, kurš neapzinās, kad ir tāda iespēja iesniegt, un kuru mēs arī nepamanam. Tā var būt, bet es domāju, ka iespēja ir maz. Un mēs arī, protams, kad pašu visu gadu žūri esam kaut ko lasījuši, un ja nu gadījumā kaut kas ir, un mēs redzam, ka viņš netiek iesniegts, nu mēs tad pajautājam, kas notiek, kāpēc jūs neiesniedzat. Skaidrs, mums ir skaidrs apmēram tas process, kā nonāk līdz nominācijām, un par pārējo parunāsim pēc dziesmas. Studijā Spīgenes Lasītevu joprojām runājam ar Andu Baklāni par Latvijas literatūras gada balvu. Anda, jums tur ir arī tāda kategorija kā labākais tulkojums. Pastāsti, kas šī kategorijā tiek vērtēts? Jā, uzreiz gribu teikt, ka tā noteikti nav profesionāla tulkotāja balva. Nu, kurā varētu domāt, kad mēs noliekam paralēlu tekstu, oriģinālu darbu un to tulkojumu, mēs viņu izlasam kārtīgi un tad secinām, vai ir pirmkārt jau precīzs šis tulkojums. To mums nedaram, un tu par to arī katru gadu tiek lausu čēpi, kā tā. Bet tas fiziski nav iespējams, jo tās valodas, no kurām ir šis tulkojums, ir ļoti daudz un dažādas. Tad būtu nepieciešams katrai žūrijai piesaistīt atsevišķu ekspertu tajā valodā, kurš vēl spēja to izvērtēt un veikt to salīdzinot šo salīdzinājumu. Tas varbūt būtu ļoti labi arī šādi balvi būtu, bet tad, manuprāt, ir jāveido atsevišķu tulkotāju balvu, kurā tas arī tiek darīts. Un tas, ko mēs daram, mēs nesalīdzinām visu, tā kā visu pilnīgi, bet jā, nu, protams, kad ir latviešu valodas labskanība, to mēs katrs spējam novērtēt. Kāds ir ieguldījums mūsu valodas attīstībā. Pirmkārt, lai tas skan vienkārši labi, vai tas skan atbilstoši tam laikmetam, piemēram, ja tie tūkot 19. Gadsimta grāmata, tad vai tas atbilst latviešu valodā 19. Gadsimta stilam vai vismaz kaut kādai tādai no adaptācijai. Un ja tā ir mūsdienu grāmata, vai tas skan mūsdienīgi. Kāda ir šī valoda, vai šis teksts dod ieguldījumu latviešu valodas attīstībā, jo tulkojumi bieži ir tie, kas, nu, kas visvairāk paplašina valodas robežas un atstāj jaunas kultūras slāņus un kaut kādas, nu, līdz šim mūsu kultūrā nezināmas tēmatus apskata. Tad ir aktuālais temats. Un, protams, kas ir aktuālais temats? Protams, vienmēr aktuāli ir klasika, Gētes tulkojums vienmēr būs aktuāls. Un vienlaikus aktuāls varbūt arī kaut kāds sociāli politiski nozīmīgs temats. Šogad pasaku stāstnieks, nu, tas ir, teiksim, sociāli nozīmīgs temats. Vai, nu, cilvēku kaut kādā psiholoģijā nozīmīgs temats. Savukārt vecmāmiņa, nu, kā klasikas darbs, mūžam aktuāls. Un arī tās aktualitātes mēdz būt dažādas. Un reizēm ir tā, ka ir sāpīgi, ka izvēlēties ar vienu aktualitātu un otru, jo es, piemēram, atceros joprojām, Māra Krūmiņa Gētis tulkojumu, kurš savukārt vienā no gadu balvām neguva galveno balvu, bet varbūt būtu pelnījis, tāpēc, ka tas bija, nu, tik ļoti labs tulkojums, tik sarežģītam tekstam un tik nozīmīgi, ka mums labā tulkojumā tiek atnest pie mūsu klasiķu darbi, bet kāds cits tulkojums, kurš bija tajā citā veidā aktuāls, tā kā mūsdiena kaut kādā visaktuālākās aktualitātes veidā aktuāls, tad tas uzvarēja, kaut arī tulkojums varbūt nebija, nu, tik nozīmīgs kaut kādā, nu, globāli. Nu, tas ir vienmēr, to nekāds tāds absolūtais taisnīgums ar balvas palīdzību nevar tikt iedibināts. Tas ir jāsaprot, tur ir tik daudz nejaušību. Un mums īstenībā patiešām arī visiem žūrijā, nu, ļoti ir sāpējis sirds visās tajās mūsu tikšanās reizēs. Un saprotot, ka, nu, ka tieksim, kāds no tiem, ko mums augstu vērtējumu vispār netiks un netiks nemanāts. Un katram no mums varbūt ir cits šis salikums, jo mēs nav... Ir jāsaprot, ka nav, mēs neesam dievi, mēs nevaram dot šo objektīvo tūkojumu. Mēs neesam augstākā instance, vai ne? Tas joprojām ir subjektīvs vērtējums. Un katrā kategorijā ir 5 nominācijas. Vai šis nominācijas skaits mēdz mainīties? Vai, piemēram, jūs skatāties, ka ir 6 ļoti labas grāmatas? Standards ir 4, reizēm tiek pieļauts 5. Es neatceros, vai ir bijušas 6, neatceros, manuprāt, nē. Varētu būt 3, ja... Ja nē, nu, ja nav no kā izvēlēties, varētu būt 3. Šogad bija tāda strīdēšanās par to, ka debijas nominācijā varēja būt vēl viena grāmata. Varbūt jūs zinat, kura. Tie, kur zina, tie zina. Es šoreiz neteikšu to skaļi. Es kaut kur piekrītu, ka, nu, ka varbūt vajadzēja to piekto pielikt. Un kad, nu, ne... Dzējniece bija pelnījusi arī, viņa nebija sliktāka par citiem viņas biedriem, kas tobrīd tur bija, bet es nevaru pateikt, tā brīža situācija un tā brīža loģika bija tāda, kas tas tobrīd nenotika.
Jā, bet, protams, nevar izplūst mūžīgi. Nu, es arī nedomāju, ka tā ir kaut kāda traģēdija, ka netiek dabūt šī balva. Nu, piemēram, nu, ja tu esi jau rakstnieks daudz gadus, un ja tad tu, teiksim, netiec nominēts par kādu sev pašam, nu, tā kā nozīmīgu darbu, vai nesiem šo balvu, tā varētu būt traģēdija, bet ja tā ir debija, tad, manuprāt, ir vairāk runa par to, ka tu, nu, teiksim, nu, vienkārši ievaino kādu cilvēku pašlepnumu uz to brīdi, bet, nu... Bet tas varbūt nav pasaules gals. Tas nav pasaules gals. Un ja, es nezinu, vai jūs arī to jūtat, bet es visu laiku, nu, tādām divējādām jūdām par balvām vispār, tur ir divas tās kultūras formas, kas ir blakus. Viens ir tas mūsu tā, nu, tieksme pēc panākumiem, pēc atzīšanas, otrs ir tas, ka mēs visi domājam, nē, kad mēs gribētu dzīvot tā, lai mums neinteresē vispār panākumi, bet tikai, nu, nu tā kā, tas, ko mēs paši domājam, vai ne, un savs iekšējais miers un miers pasaulē. Un tad ir tā cīņa pēc atzinības un panākumiem otrā pusē. Un visu laiku gribas it kā te vienā, te otrā pusē. Es nezinu. Bet varētu jau uzskatīt, ka tā balva ir vairāk nevis tā kā, lai veicinātu rakstnieku ego, bet lai kaut kādā veidā uzlabot Latvijas literatūru. Mēs vienkārši skatāmies, kas tur ir pats labākais. Jā. Bet man vismaz skatoties tām nominācijām, īpaši pieaugušo literatūrā, man kaut kā brīžiem šeit, kāpēc tur ir tik maz fantāzijas un fantastikas darbu? Īpaši, teiksim, tulkojumos. Vai arī, labi, es arī neminēšu skaļu to vienu nosaukumu, bet šogad es zinu, ka ļoti daudz lasītāji domā, ka arī ir mazliet žēl, ka prozas nominācijās viens darbs tur it kā trūkst. Es domāju, ir taču jāsauc skaļu. Ir taču jāsauc skaļu. Jā, tas ir mēnesis teātris. Mēs varam savus favorītus arī nosaukt taču kādreiz. Mm. Bet kā arī, nu, arī tulkojumos, teiksim, vai tas ir kaut kā atkarīgs no gaumas, vai tā ir sakritība, vai... Es domāju, ka mēnesis teātra gadījumā tā ir, jā, tās ir tā ir matemātiska nejaušība. Nu, jā, mums bija ļoti grūti vienoties par tiem, kuri tad paliek šajā nominācijā. Par sešiem tas ir tā kā pa daudz, ne, tur seši tad nevar atstāt, kaut kur ir jāapstājas. Bija darbi, par kuriem nebija nekāda šauba un kurus visi gribēja iekļaut, un tad bija darbi, par kuriem mēs vienkārši skaitījām punktus, cik ir balsis. Un tā kā, teiksim, bija žūrijā tā cilvēka, kur gribēja noteikt tieši šo darbu vai ne, un ja nē, tad, nu, tad es vispār nepiedalos, un tā, un tad beigās, nu, Izāk, tā sanāca. Sakot, tā strādāja demokrātija. Matemātiski tā sanāca, un tas, jā, nu, man joprojām ir žēl, ka tā sanāca. Es nevaru teikt, mums visiem ir žēl, ja tam sēdētu mani kolēģi blakus, viņiem būs žēl par kaut ko citu, un mums visiem pēc tajā priekšpēdējā sēdē bija, nu, tā, ka draudiens nāk vienkārši, un visi jūtās tā, ka, nu, ir kaut ko ļoti zaudējuši pēc šī matemātiskā balsojuma. Jā, nu, diemžēl tā ir ar tām balvām. Visi balvas nevar dabūt. Un paldies, Anda, par burvīgu sarunu. Un ar klausītājiem tiksimies jau nākamajā sestdienā, šī pašā laikā pusē vienos. Paldies, un tiekamies nākamajā sestdienā. Paldies, tā. Klausies 5 LV.